Labdien visiem! Esiet sveicināti preses konferencē, kurā informēsim par sadarbības sanāksmē pārrunātiem jautājumiem. Un to rīkosim sekojoši. Sākumā vārds sadarbības sanāksmes dalībniekiem, sākot ar ministru prezidentu. Pēc tam mediju pārstāvjiem būs iespēja uzdot jautājumus. Sākam preses konferenci. Vārds ministru prezidentam Križānam Kariņam, jaunā vienotība. Labdien visiem! Šobrīd mūsu valsts ekonomika ļoti labi attīstās. Mēs redzam, ka algas pieaug, mēs redzam, ka eksports nozīmīgi pieaug, mēs redzam, ka investīcijas mūsu valsts ekonomikā arī 20. Gadā bija rekordgads un šogad pusgadā mēs jau esam pārspējuši, tātad investīcijas arī pieaug, un mēs redzam, ka bezdarbs turpina samazināties. Visi ļoti, ļoti pozitīvi virzieni. Mūsu mērķis, tas ir valdības koalīcijas mērķis, ir nodrošināt, lai mūsu ekonomiskā izaugsme turpinātos. Tas arī, protams, ka viņš turpinātos pa spīti Covid apstākļiem, kāda viņa valstī un pasaulē šobrīd ir. Es gribētu izteikt visiem sirsnīgs paldies tiem cilvēkiem, kuri jau ir pieņēmuši lēmumu un ir vakcinējušies. Vairāk nekā puse no visiem pieaugušajiem šādu lēmumu pieņēmuši, tātad jau vairākums no visiem pieaugušajiem. Pateicoties visiem, ka šādu lēmumu ir jau pieņēmuši, mēs varēsim drošāk turpināt un skolas ne tikai atsākt klātienē, bet ka viņas turpinātos visu mācību gadu. Protams, mums arī ir interesi par ekonomikas attīstību un tieši visi šie cilvēki, kas lēmumu pieņēmuši, palīdz mums šo kopīgo mērķi arī sasniegt. Tātad paldies visiem. Un tiem cilvēkiem, kuri vēl šādu lēmumu nav pieņēmuši, es ļoti labi varu saprast, kāpēc varbūt viens otrs šādu lēmumu vēl nav pieņēmis. Es tikai gribu atgādināt, ka no valdības puses mēs esam nodrošinājuši ļoti daudz un pietiekam simtiem tūkstošu potes, kas stāv noliktavās un ārstniecības iestādēs un kuras ir un joprojām ir pieejamas bez maksas. Un es aicinātu tik vienu padomāt un izmantot šo vienreizējo iespēju, palīdzēt mums visiem noturēt mūsu mērķi, noturēt ekonomikas izaugsmu un nodrošināt klātienes mācību mūsu bērniem skolās šogad. Es arī esmu šo ceturtdienu sasaucis strateģisko padomes sanāksmi, kur sanāk kopā valdības ministri kopā ar mūsu dažādiem partneriem, ar mērķi uzklausīt mūsu partneru ieteikumus, kādā veidā mēs Covid apstākļos varēsim turēt skolas un ekonomiku atvērtu. Tātad šis mums ir ļoti svarīgi, un lai uzklausītu, kā mūsu partneri saredz, kā mēs visgudrāk to varam darīt šādos apstākļos, es šo ceturtdienu esmu sasaucis sēdi. Man personiskā pārliecība ir, ka kopā mums tas arī izdosies. Mēs valstī esam ļoti daudz gaiši cilvēki, un saliekot kopā prātus, mēs atradīsim labāko veidu uz priekšu. Vēlreiz mērķis ir noturēt mūsu šī brīža ļoti labo ekonomisko attīstību un pārvarēt grūtības, ko šī pandēmija mums arī rod. Paldies visiem! Paldies! Lūdzu vārds Saeimas attīstībai par frakcijas priekšsēdētājiem Jurim Pūcem. Jā, labdien, godātie masmediju pārstāvi. Tātad šodienas sadarbības sanāksme bija veltīta, protams, kā parasti, šīs nedēļas institūciju sēdēm, gan ministra kabineta sēdē, gan Saeimas sēdē. Es gribētu atzīmēt, kā lietas, kas šajā reizē tika izdiskutētas un šonadēļ varētu tikt izskatītas. Nu, pirmām kārtām rīt iekšlietu ministrija nesīs uz ministra kabineta sēdi nepieciešamos precizējumus saistībā ar ārkārtējo situāciju, noteikto, kas ir saistīta ar situāciju uz Latvijas-Baltkrievijas robežu. Par šīm izmaiņām, protams, detalizētāk arī rīt skaidros iekšlietu ministra. Savukārt šodienas diskusijās par tiem jautājumiem, kas vēl ir caurlūkojumi, es gribētu personiski atzīmēt ar lielu prieku un gandarījumu, ka premjers lēma faktiski uzdot
uzdot tomēr valsts kancelē vēl vienreiz pārrunāt ar sociālajiem partneriem un nevalstiskām organizācijām jautājumu par iespējamām izmaiņām ministriskajā kārtības rullī. Tas ir izsaucis pastiprināts emocijas sadarbības partneru un sociālo partneru vidū par varbūt maldīgi domājot, ka šīs valdības un koalīcijas motīvs ir samazināt iesaisti lēmumu pieņemšanu. Tieši pretēji, mēs esam atvērta koalīcija un mūsu izvadājas ministra kabinets strādā atvērt un mēs ceram, ka šī prakse arī saglabāsies un nav tāda nodoma to darīt un es ļoti priecājos, ka tas vēl tiks pārrunāts. Un arī no personiskās puses gribētu teikt, iesniegt vēl gandarījumu, ka šo ceturtdienu Saima cerams uzsāks savu darbu klātienē. Un šis vārds cerams, protams, ir atkarīgs no tā, vai visi Saimas deputāti, kas ir Saimā ievēlēti, izturēsies ar atbilstošu atbildību pret šo norisi. Skaidrs, ka tas ir svarīgs signāls arī Latvijas iedzīvotājiem, ka parlaments pandēmijas apstākļos ir tādā veidā sev organizējis savu darbu, lai nodrošinātu iespēju pieņemt lēmumus un darīt to atklātā procedūrā klātienē. Nu, es ļoti ceru, ka tie parlamenta deputāti, kas vēl nav pieņēmuši lēmumu par vakcināciju, tādu pieņems, bet tie, kas nav pieņēmuši vai nevēlas pieņemt, ievēros kopīgi Saeimas prezidiumu visu, ieskaitot opozīcijas frakciju padomus, kopīgi pieņemt to lēmumu par procesu, kādā sēde var noritēt. Ceru, ka tādā veidā arī ceturtdien sēde notiks. Paldies! Paldies, lūdzu vārds kultūras ministram Naurim Puntulim, Nacionālā apvienība. Labdien, ikvienam! Premjeras jau iesāka optimistiski par mūsu ekonomisko izaugsmu un eksporta spēju, un šī kontekstā es piebildīšu, ka kultūras nozares eksporta spēja viennozīmīgi ir iespēja piedalīties Frankfurtas grāmattirgu 27. Gadā. Šis jautājums ir dienas kārtībā, mēs par šo esam jau uzsākuši diskusiju, mēs to turpināsim. Kultūras ministrija savukārt savā mājā vēl pieslīpēs visas iespējamās finanšu korekcijas, lai mēs ar šo jautājumu virzītos korekcijas. Bet katrā ziņā tā nākotnē būtu viena mūsu liela eksporta spējas iespēja. Nākamais jautājums, kas bija dienas kārtībā no kultūras ministrijas rosināts, bija neliela aizķeršanās abonētās preses piegādē. Tur ir daži sīki, nu, vai administratīvi, vai birokrātiski, jeb kā tos devēja šķēršļiem. Un mēs sapratām, ka mums tie jānovērš, lai šī abonēšanas kampaņa, kur tu daļa ir jāuzsāk, izdevējiem sāktos laicīgi, un tur nebūtu tā netikt apdraudēt, un mēs šo jautājumu. Mēs esam apņēmies pilni atrisināt un to arī izdarīsim. Tas arī īsumā viss. Lielas paldies. Atgādina aicinu mediju pārstāvis tad celt rokas, ja jums ir jautājumi jau šobrīd. Un lūdzu vārds labklājības ministram Gatim Eglītim, jaunā konservatīvā partija. Labdien! Un jā, nu, piebilstot iepriekšējiem runātājiem, tad es domāju, šīs nedēļas lielākā diena datums ir 1. septembrs, un man ir patiesi prieks, ka daudziem bērniem būs iespēja atgriezties skolā, un es tiešām ceru, ka visi šie epidemioloģiskie pasākumi tiks noritēs ļoti veiksmīgi, lai nebūtu teiksim, nekādas aizķeršanās. Tas pirmkārt, otrkārt par Saeimas darba atsākšanu arī ļoti svarīgi, es domāju, arī kā signāls sabiedrībai. Pēc vairākā gada, jāsaka, nu, Saeima atgriežas klātienē. Vēl viens jautājuma bloks, ko mēs skatījām, ļoti svarīgs. Mēs tuvojamies lēmumiem attiecībā uz nu, dažādiem pasākumiem, varbūt, lai kontrolētu vai ierobežotu tiksim, Covid izplatību. Un šajā sakarā es esmu pārliecināts, ka kopā ar sociālajiem partneriem un protams, arī mēs ministri savā starpā un koalīcijas partneri, mēs spēsim vienoties par saprātīgiem, jēdzīgiem pasākumiem, nu, kas netraucēs mūsu ekonomikai, kas būs saprotami un vienkārši cilvēkiem, līdz ar to ir izpildāmi. Tā kā, nu, tas ir tāds uzdevums, ko es redzu, kas sāksies varbūt jau no rītdienas un no tuvāko nedēļu laikā mums būs jānonāk pie kaut kādiem rīcības algoritmiem. Un vēl īsumā, jā, mēs pieskārāmies arī jautājumam, kas skar šās trešās potas, pieejamību, un mēs kā politiskais spēks uzskatām, jā, ka ir jādod iespēju tiem, kam varbūt ir šāda vajadzība un interese
tikt pie trešās vakcinācijas potes. Paldies! Liels paldies! Tad pienāks laiks žurnālistu jautājumiem. Lūgums tātad vienā reizē uzdot vienu jautājumu un uzdodot jautājumu arī tad iepazīstināt ar sevi un arī norādīt, kam jautājums tiek uzdots. Un lūdzu vārds pirmajam jautājumam Aināram no Leta. Sveicināti! Jā, jautājums visām koalīcijas partijām par cilvēkiem, kurus Lukašenko režīms cenšas iespiest Latvijā. Vai varam nodrošināt šos cilvēkus ar ūdeni, ēdienu un siltu apģērbu, ja kādu no viņiem atrodas tieši pie mūsu robežas? Vai ir iespējams apvienot abas lietas, gan nodrošināt šīs pamatvajadzības ēdienu, ūdeni, tamlīdzīgi, gan arī tai pašā laikā arī aizstāvēties pret Lukašenko hibrīdu uzbrukumu, darot lietas vienlaicīgi? Paldies! Paldies! Tad vārds iekšlietu ministrs partijas biedram Pūtis kundam. Jā, kolēģi, tātad Lajie kungs, es jau it kā savā uzrunā teicu, tātad rīt arī iekšlietu ministrija nāks ar ļoti konkrētu normatīvu regulējumu. Faktiski šobrīd praksē ir pastāvējis modelis, kur robežsardze jau rūpējas par to, lai minētās personas humāna apsvērumu dēļ, protams, neciestu. Es skaidrs, ka cilvēki ir bijuši ierauti hibrīda kara organizācijā, nu, kļuvuši par savu veidu upuriem Lukašenko režīma rīcībai, un, bet nu, mēs esam humāna 21. Gadsimta sabiedrība, mēs apzināmies arī nepieciešamību rūpēties par cilvēkiem, lai tiem nekas nenotiktu. Tas, kas būs tā vietā, lai neradītu šaubas par to, ka Latvijas valdība šādā veidā arī attiecas pret un valsts pārvalde kopumā pret cilvēkiem, būs arī precīzs regulējums attiecībā uz šo jautājumu, bet par to rīt jūs arī informēs iekšlietu ministru. Paldies! Paldies, saprotu, ka vairāk arī komentāru nebūs pie šī jautājuma, līdz ar to ejam tālāk un lūdzu vārds nākamajam jautājumam Silvijai no Leta. Labvakar, es vēlējos uzdot jautājumu ministru prezidentam. Sakiet lūdzu, vai koalīcijā šodien tika runāts arī par iespēju modificēt ministru kabineta 360. Noteikumus, proti šos ierobežojumus, kas pēc spēkā esošajiem noteikumiem tiktu iedarbināti pie kumulatīvā rādītāja 120. Proti labot, ka šos te noteikumus ieviestu īstenībā pie lielāka kumulatīvā rādītāja. Sakiet, vai diskutējāt par šādu iespēju šodien? Paldies jums par jautājumu. Faktiski šajā sakarā es esmu sasaucis mūsu strateģisko padomu, lai diskusija būtu ne tikai starp ministriem, bet arī starp ieinteresētām pusēm, kas nāk no plašākas sabiedrības. Rītdien mēs plānojam kārtējā sēdē arī uzklausīt ziņojumus un stāvokli par to, kur mēs šobrīd atrodamies kopējā pandēmijas ainā. Un ja būs kādi ierosinājumi, tad, protams, mēs šos arī skatīsim. Bet ir skaidrs, ka mums valstī ir nepieciešams mainīgos apstākļos, un viņi tik tiešām ir mainīgi, iespējams vēlreiz atgriezties un paskatīties no plašāka leņķa, kas mums būtu darāms, lai nodrošinātu maksimāli, ka mūsu skolas turpina darbu klātienē, un mūsu ekonomika turpina attīstīties un ir pēc iespējas atvērta. Un to skatīt šajā plašā kontekstā. Tad es domāju, ka tās diskusijas rītdien būs, un mēs viņas arī turpināsim šo ceturtdienu ar mūsu ārējiem sadarbības partneriem. Paldies, lūdzu vārds nākamajam jautājumam Kārlim no Delfi. Jā, man arī būs Kariņa kungam jautājums, atsaucoties uz Eglīšu kunga teikto par trešās potes pieejamību, vai jau ir zināms, varbūt kaut kāds laikrāms, kad varētu sākt spriest tieši par šo trešo poti gan prioritārajām grupām, kam tas būtu nepieciešams, gan arī iespējams cilvēkiem brīvprātīgi, kam tāda vēlme būtu. Paldies jums par jautājumu. Es no veselības ministra saprotu, ka šodien vai rītdien Eiropas zāļu aģentūra laikam šo jautājumu uzrunās un pēc tam mūsu speciālisti šo lietu uzskatīs vai apskatīs. Tātad tas ir no eksperta viedokļa, kas ir gaidāms.
Es jums varu paust manu politisko viedokli par šo. Mums valstī šobrīd ir 100 000 vakcīnu. Mēs jau esam pieņēmuši pirmos lēmumus daļu mazumu no šiem krājumiem arī piedāvāt citiem. Tās būtu vakcīnas, kuras laikam oktobra beigās viņa derīgums izbeigtos. Un šādos apstākļos, kur mums vakcīnas ir krietni vairāk nekā šī brīža pieprasījums, un mēs jau esam spiesti runāt ar mūsu partneru valstīm, vai kādam nebūtu vajadzība, respektīvi lielāks pieprasījums, kur varētu šīs potes izmantot, būtu liederīgi, pirms mēs ejam tālāk, piedāvājot citiem, rast iespēju piedāvāt jebkuram valsts iedzīvotājiem, kurš būtu gatavs trešajai potei, neliekt šādu iespēju un atvērt arī tādu iespēju, bet viss notiek secīgi. Vispirms eksperti nāks ar ieteikumu un tad valdība iespējams tur pieņems kādu lēmumu par to. Bet man liekas, ka šis ir virziens, kur mums būtu jāiet. Mēs nebūtu pirmā valsts, ir citas valstis, kas jau to dara, bet tie apstākļi tādi, ka manuprāt, kas atbilst lēmumam, kad arī mūsu valstī šāda iespēja nebūtu liekta. Paldies! Paldies, lūdzu vārds nākamajam jautājumam Sergejam no Latvijas televīzijas. Jā, paldies jautājums atkal Kārņa kungam par ministra kabineta kārtības roļa grozījumu. Nevalstiskās organizācijas ir nobažījušas par to, ka turpmāk, lai piedalīties valsts sekretāra sanāksmēs, pilnīgi visām organizācijām būs jāsaskaņo to ar ministrijām. Vai tas tā ir un kāpēc tas ir nepieciešams? Paldies. Jā, paldies jums tātad. Pulces kungs laikam jau to minēja, es esmu lūdzis, es rītdien darba kārtībā viņš netiks skatīt šie jautājumi, un es esmu lūdzis valsts kancelējai vēlreiz satikties ar visām interesētām nevalstiskām organizācijām, vēlreiz iziet cauri, kāda ir iecerēta jaunā kārtība un nodrošināt šo dialogu. Es pats esmu sazinājies ar vairākiem nevalstisko organizāciju pārstāvjiem, un šķiet, tur arī ir iespējams nedaudz pārpratums vai nesaprašana, bet labāk šo noskaidrot, un tikai tad, kad šī skaidrība ir ieviest, mēs valdībā arī izskatīsim. Paldies. Paldies, lūdzu vārds. Nākamajam jautājumam Aināram no Leta. Sveicināti, jā, jautājums visiem koalīcijas partneriem attiecībā par šo tā dēvēto vakcinācijas likuma projektu un par to, par ko ir jau konceptuāli vienojusies aizsardzības komisija Saimā. Vai visa koalīcija atbalsta to, ka varētu mainīt šo valdības sākotnē piedāvāto regulējumu un noteikt, ka lielākajā daļā nozaru cilvēki var turpināt strādāt būdami nevakcinēti, bet nākot uz darbu ar negatīviem COVID-19 testiem? Paldies! Es pārspējams prezidentam. Jā, paldies jums par jautājumu. Šobrīd es teiktu, ka īpaši ņemot vērā, ka mēs tiešām un reāli atrodamies tādā hibrīda apdraudējuma apstākļos, mūsu sabiedrības vienotība ir ārkārtīgi svarīgi, gandrīz jau varētu teikt, ka svarīgāk par visu šobrīd mums noturēt vienotību. Šobrīd likums tiek skatīts Saeimas komisijā, un es esmu pārliecināts, ka Saeimas deputāti izsverot visus priekšlikumus nonāks pie laba un jēdzīga secinājuma. Es esmu pats pārliecināts, ka dialogu un diskusija tas ir vienmēr vietā, īpaši demokrātiskā valstī, īpaši apstākļos, kur ir sakāpinātas emocijas, labāk lieku reizi mērīt pirms griež, un tas ir tas process, kas šobrīd Saeimā notiek, un es atbalstu to, ka Saeimas komisija viņu izskat un uzklaus dažādos viedokļus, kā iespējams varētu kaut ko vēl uzlabot. Paldies! Jā, paldies par jautājumu.
Nu, šajā sakrā jāsaprot, ka lēmums tagad ir Saeimā un deputāti var, un bieži vien tā arī ir, ka izmanto iespēju ar koalīcijas deputātu vienoties par nu, teiksim, varbūt sākotnēji vai kādu atkāpšanos no sākotnējuma uzstādījumu vai varbūt sākotnējā uzstādījuma mīkstināšanu. Tā kā. Bet nu, tāpēc darbs noris aizsardzības komisijā un nu, konceptuāli, es domāju, tas virziens varētu būt atbalstāms. Paldies. Jā, nu, protams, ka es varu tikai piekrist tam faktam, pats esot Saeimas deputāts, ka Saeimai ir tiesības izskatīt un caurskatīt valdības iesniegts likumprojekts un tos precizēt, ja tas ir nepieciešams. Man šķiet, ka būtiski šajā jautājumā ir saglabāt, teiksim, to virsmērķu sajūtu, kāpēc vispār šāds likumprojekts tika iesniegts un kāda mēķi tam bija. Un tas, protams, ir sabiedrības aizsardzība pret pandēmiju, spēja sasniegt sabiedrību augstāku vakcinācijas aptveru un nodrošināt to cilvēku aizsardzību, kas ir mazāk aizsargāta pret šo slimību un kuras tā apdraud visvairāk. Un te ir jāmeklē, protams, tas efektīvākais ceļš un skaidrs, ka nu, man, teiksim, pirmās nedēļas diskusiju plašums atbildīgajā komisijā tikai pierāda to, ka šāds meklējumi parlamentā noteikti un esam pārliecināts, ka arī bez valdības iesaistas priekšlikumu sagatavošanā labāku regulējumu sagatavošanā neiztiksim. Nu, vienlaikus, protams, ir, es ceru, ka mēs nepazaudēsim aiz kokiem mežu, kā tas mēdz gadīties šādās ļoti komplicētās lietās, tie grozījumi ļoti apjomīgi faktiski, un parasti sabiedrības uzmanība ir koncentrēta faktiski tikai uz vienu no tēmām, bet tur ir vairāki jautājumi, kas ir šajā likumā ir būtiski no tāda pieņemšanas viedokļa. Tā skaitā iepriekš pieminētājs trešās pocis jautājuma attiecībā uz personām ar pazeminātu imunitāti un vēl dažādi citi jautājumi, kas tur faktiski ir iestrādāti un būtu būtiski, ka tie taptu pieņemti parlamentā. Bet es ceru, ka komisija turpinās savu darbu un visas paziņas par to liecina, ka diskusijas būs plašas un aptverošas. Atrastie risinājumiem, nu, es arī domāju, ka ir būtiski, lai tie ne tikai atbilst sabiedrības gaidām, bet izpildīt arī to sākotnējo mērķi. Ir ierosinājums dot iespēju cilvēkiem, kas ir testējušies pret Covid un ir saņēmuši negatīvu testu, proti viņi nav infekcijos, ne slimi. Dot iespēju, varbūt plašākas iespējas, kā tas ir likumā paredzēts. Tā jau, manuprāt, ir niansa, kurai ir iespējams atrast pielietojumu, bet droši vien arī nomierina viena daļa sabiedrības, kurai varbūt tas liekas ļoti uztraucoši. Tā kā es esmu pārliecināts, ka komisija atradīs vislabāko regulējumu. Paldies! Jā, piekrītot kolēģiem, tas, protams, šobrīd ir Saeimas jautājums, un turpinot jau ir iesākt un absolūti piekrītot Pūces kungam, pats galvenais visā šinī ir nepazaudēt šo virsmērķi. Paldies, presa konferences tuvojas noslēgumam, un lūdzu vārds pēdējiem jautājumam, lūdzu vārds Ivo no TV3 ziņām. Jā, laba vakar, man būs jautājums ministru prezidentam Krišjānim Kariņam, ja atsāks diskusija ar sociālajiem partneriem, par to, kā dzīvot rudenī, vai tas nozīmē, ka pašreizējais luksofora princips, kas joprojām ir kā ir spēkā, ir novecojis pēc būtības? Paldies jums par jautājumu. Es nesaku nekā, vai kas ir novecojis vai nav. Apstākļi, kā mēs zinām, visu laiku ir mainīgi. Skaidrs ir nospraust virsmērķi. Virsmērķis ir nodrošināt, ka skolas ne tikai uzsāksies klātienē, 1. septembrī, bet turpināsies pēc iespējas visu mācību gadu un ka mūsu labā ekonomiskā attīstība un izaugsme, kas šobrīd ir vērojama, ka mēs to varam nodrošināt arī turpmāk, kas nozīmē pēc iespējas atvērtu un strādājošu ekonomiku. Un tad tas jautājums, ko es gribu uzstādīt mūsu sociālajiem partneriem un sadarbības partneriem, ir viņuprāt, kā mēs, kā valsts, varam vislabāk šo nodrošināt. Un tas ir varbūt pretējā virzienā, ja pirms gada, ka mēs bijām pavisam citos apstākļos, mums nebija vakcīnas vēl pieejamas, mēs daudz ko par šo slimību vēl nezinājām,
ka valdība dažādos veidos centās ierobežot slimības izplatību, kas tai skaitā bija saistīta dažādu veidu ierobežojumiem, jo toreiz nebija alternatīvas, nebija vakcīnas. Šodien, ka mums vakcīnas ir, un puse no visiem pieaugušajiem valsts iedzīvotājiem jau ir sevi nodrošinājusi šo aizsardzību, kas vēl būtu darāms, lai nodrošinātu, ka mēs šajā, varētu teikt, posmā varētu turēt skolas klātienē atvērtas un turēt mūsu ekonomiku arī atvērtu. Un tur ir nepieciešama diskusija un priekšlikuma arī no mūsu valdības sadarbības partneriem. Tas nav tikai politiskas dabas jautājums, tas nav tikai profesionāla dabas jautājums, tas ir faktiski visas sabiedrības jautājums, kā mums vispareizāk un vislabāk kopīgi rīkoties. Paldies! Paldies visiem par dalību. Preses konference ir noslēgusies.